Izdzīvojot lieldienu galveno vēsti Kristus nāvi pie krusta un augšām celšanos, lieldienu laiks Madonā iesākās ar ekumenisko krusta ceļu lielajā piekdienā. Nesot krustu un pārdomājot Kristus ciešanas un apsolījumus, tas devās cauri pilsētai, piestājot 14 iedzīvotājiem nozīmīgās vietās. Lieldienām jau ir dziļāka nozīme, tā ir kristīga nozīme. Bez tā lieldienas ir varbūt vēl vieni kaut kādi svētki. Principā. Un krustaceļš ar to arī sākas lieldienu notikumu. Mēs tā kā ģimenējam, līdz ar to tas ir tā kā kopīgi pavadīt laiks, kopā ar Dievu arī. Lai ietu krustaceļā, katram ir jāatrod tā sava svarīgākā doma, kāpēc viņš dodas un kāpēc vispār vajadzētu iet krustaceļā. Pilsētas lielie krustaceļi parasti ir kādu nodomu, un šogad tas ir vairāk tieši ar Ukrainu, ar Ukrainas bēgļiem un karu. Karu pasaulē, bet līdzcilvēki arī ļoti domā par to, lai mēs vēstītu vēstījumu, ka mēs ticam Dievam un ka Dievam būs pēdējais vārds arī šajā grūtajā un visnotaļ sarežģītajā situācijā. Lieldienas tā ir augšāmcelšanās, mūsu katra augšāmcelšanās. Tas ir ne tikai pavasars, bet mūsu katra atzimšana. Tas ir pavasars mūsu katra dzīvē. Pavasaris katra garīgajā dzīvē un arī dabā, ko krietni košāku pašā lieldienu dienā visnotaļ darīja kopīgā svētku svinēšana. Prieks satikt cilvēks, prieks, ka saulīta un prieks tāda forša diena un vakardien klusā sestdiena un augsts bija salīdzinoši un likās, ka nu nevar iet ārā, bet šeit ir forša, ir saulīta, ir Kristus augšām cēlies, ir priecīga diena un visi bērni un pieaugušie visi kopā super patīk. Beidzot ir tauta apkārt, bērni, prieks, olu ripināšana, super. Ļoti jauki, kad ir tādi pasākumi, var atnāk paskatīties, re, kur bērniem ir interesanti, vai ne reini? Dzīvniekus paskatīties, tas vismā ļoti svarīgi. Ir feini, noteikti feini, jo nu viss tas laiks un viss šitā situācija, tad mums ļoti meitiņai patīk. Dzīvnieci? Satikties, sen neredzētus, ka par divus gadus, trīs gadus cilvēkus, nu, jauka diena, saulains, viss. Mini zo, putniņi, lai pilsētas bērni zin, ka arī vistadējoli un drusis tikai šokolādes olas nes. Šeit ir ļoti daudz cilvēku un beidzot ir beidzējis Covid un visi ir beidzot kopā un mēs visi varam taisīt karamelus un priecāties. Tā kā ģimenes svētki, bez maz vai varētu uzskatīt, un ka tā var kopā pastaigāties te svaigā gaisā, bez maskām un bez kaut kā, tas ir ļoti jauki. Piedzīvojumu taka un lielās lieldienu šūpoles, olu meklēšanas sacensības pie Madonas mūzeja un krāsainie darbi pie kultūras nama, viss svētku priekam un krāsainībai. Mēs tikko atnācām, mēs viņās esam arī uz turieni. Tā kā mēs vēl pašā sākumā esam. Porši! Saulīte spīd, tad jau prieks arī zīmēties. Mēs apgājām visu to tur, bērni tiešām izbaudīja. Izpriecājās, izšūpojās. Priecīgi. Jā. Tev patīk šodien šeit? Jā. Vispār mums ir mājās tāfeli, bet kaut kā tā nepieiet. Es tagad domāju, ka vajadzētu mums arī mājās pazīvēt uzbruģīša. Līdz tek uz tam madoniešos jaušams arī prieks par pavasarīgi noformēto pilsētu vidi. Sniegpulksteņi ir uzziedējuši, un lieldienu olas arī ir jau savās vietās un laizīgi sakrāsotas. Tā ka es domāju, ka mums vienmēr visi svētki jau ir. Paldies tiem cilvēkiem, kas par to rūpējas. Un pilsēta vienmēr ir skaista, nu, sastādītās puķes, kas jau ir atraitnītas, visur košas. Tā kā tiešām jauki. Jā, lielā diena mums visiem kopīgi ir jānosvin, un tā kā mēs esam aicinājuši bērnus, lai viņi pazīmē un dara šo dienu tādu priecīgāku un skaistāku. Mums liels prieks ir, ka notiek arī koncerts kultūras namā, un tas ir lielās dienas sadancis, kurā piedalās TDA Vidzeme ar saviem draugiem kopā ap 8 deju kolektīvi. Pēc ilga laika satikšanās, jo mēs bijām kādu laiku arī tomēr slēgti, un pašlaik tas ir prieks. Par draudzību, par cerību, kad visa pasaule iet uz pavasari. Jāpiebilst, ka saistībā ar ierobežojumu atcelšanu šovasar Madonā plānoti vairāki lieli pasākumi. Tostarp ģimenes dienas aktivitātes Priežu kalniņā maijā, tāpat vērienīga pilsētas svētku programma jūnija sākumā. Sandra Zariņelvis, Cāzars, Red TV.